Re! Viss ēters ir te! Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs šopavasar atzīmē 9 gadu pastāvēšanas svētkus. Pavasara izstāžu sezona veidota krāšņu un ar vērienu. Līdzās jaunajai Martinsona mājai un mākslinieku pāri Valdes Podkalnes un Haralda Jegodzienska personāla izstādē atklātas arī vairākas starptautiskas un Latgales reģiona mākslinieku izstādes. Svinot Rotko centra 9 gadu jubilēju, protams, ņemot vērā pandēmijas blaknes un ietekmes, kas, protams, ir mainījis visu kultūras dzīvi. Arī Ukrainas karš daudz ko ir mainījis, bet gana trāpīga ir sanākusi arī mūsu reģiona izstāde, kas ir tradicionāls kultūrpolitiski nozīmīgs moments, ko Rotko centrs rīko katru gadu. Latgales reģiona mākslinieku izstādē šogad izvēlēta tēma nav izņēmums. Izstādē aplūkojami 44 mākslinieku darbi, iezīmējot pēdējo gadu sajūtas un savstarpējo saistību globālā mērogā. Uz zeltenā fona šis zilais izceļās, bet katrs autors tomēr savā darbā ieliek sevi un savu attieksmi. Tā situācija, kā viņš jūtās. Reģionālā izstāde, tā ir iespēja satikties Latgales māksliniekiem, tā ir iespēja lepoties pašiem ar sevi, lepoties ar Rotko. Ironijas, košuma un simbolu pārpilnu izstādi atveduši lietuviešu mākslinieki Martins Gaups un Arvids Martinaitis, dodot tai nosaukumu Labāk nebūs un šokējot skatītāju jau pie ieejas zālē. Kāpēc labāk nebūs? Jo atvedām vislabākos darbus, kādi mums ir. Ja nopietni, tad man vienmēr licies interesanti spēlēties gan ar vārdiem, gan savām domām un darbiem. Mēs kādreiz bijām Ķīnā un no sniega taisījām tādu pašu lietuvieti. Ieguvām pirmo vietu. Tad izdomāju, kāpēc neuztaisīt sev tādu pašu. Neparasta noslēpumaini mirdzoša telpa izveidojuši igauņu mākslinieki – keramiķi Anne Tirna un fotogrāfs Tomas Tūls. Savukārt latviešu keramiķi Elīna Titāne un austrāliešu mūziķis Abrahams Kenijs apvienojušies Ukrainas atbalstam veltītā performancē Zudušās pilsētas. Es veidoju skulptūras un mūzikas autorus komponēju un ierakstīju mūziku. Un projekta realizācijas brīdis sakrita ar kara sākumu Ukrainā, līdz ar to mēs nolēmām, ka šis projekts tiks veltīts Ukrainas atbalstam. Biju redzējis Elīnas darbus, tie bija kā izkusušas sveces, kas ieņem citu formu. Domāju, ka Baltijas valstis redzējušas daudz postījumu otrā pasaules kara dēļ. Man šīs zudušās pilsētas bija kā pārmaiņa pilsētas, bet tad nāca karš Ukrainā. Un tas radīja lielas līdzības ar šo projektu. Arī tur pilsētas tiek noslaucītas no zemes. Mums ir ideja par paralēlo dimensiju. Ja kaut kas tiek iznīcināts šeit, varbūt citur rodas kas jauns. Šonadēļ Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā sāksies arī starptautiskais glezniecības simpozijas Silva Linarte. Aneta Lesīte, Ivo Veis, Latvijas televīzija.